Re, viss ēters ir te! Valsts prezidents Egils Levits šo pēcpusdienu tiksies ar premjeru Krišjānu Kariņu, lai uzklausītu viņa domas par līdz šim vadītajām valdības veidošanas sarunām. Kā aizritējuši šī tikšanās un kāds ir tās rezultāts, to šobrīd tiešraidē jautājuši savai kolēģei Madarai Līcītei. Madara, sveika, kā aizritējuši šīs sarunas prezidenta un ministra prezidenta starpā? Labvakar, Ilze, sveicināti skatītāji. Šobrīd atrodos pie Rīgas pils un likās šīs sarunas ir arī noslēgušās. Valsts prezidenta un premjera saruna ilga aptuveni pusotru stundu, pēc kuras galvenais secinājums ir Krišjānim Kariņam jāturpina konsultācijas par jaunās valdības veidošanu. Valsts prezidents Egils Levits uzsvēra, ka ir svarīgi, lai nākamā valdība būtu ilgtspējīga, tādēļ partijām ir jāvienojās par to, kādi būs to veicamie uzdevumi. Un viņš atzina, ka viņaprāt, stabila valdība būtu gan ar 54 balsīm, gan arī ar 64 balsīm. Galvenais, lai pašām partijām ir stingra pārliecība par to, ko viņas grāsās paveikt. Un arī Kariņš pirms īsa mirkļa sacīja, ka viņš sagaida no partijām, ka tām būs kopīga izpratne gan par izglītības jautājumiem, par to, lai katram bērnam Latvijā būtu iespēja iegūt labu izglītību, gan par tautsaimniecību, tiesiskumu, iekšējo un ārējo aizsardzību, kad es gūšu pārliecību, ka ir kāds kodols, kam ir kopīgi mērķi strādāšanā ilgspējīgai valdībai, tad varēsim runāt arī par amatu sadali. Bet plašāk par to, kas šodien sarunās tika runāts, šāvakar panorāmā. Ilze. Paldies, Madara Līcīte sniedza ieskatu par to, kā aizritējušas valsts prezidenta un arī ministra prezidenta Krišjāņa Kariņa sarunas par jaunās valdības veidošanu. Un kā dzirdējāt, plašāk par tās rezultātiem uzzināsim un arī redzēsim panorāmā astoņos.